Šogad Latvijā un ārvalstīs saulgriežus svin vairāk nekā 10 000 līgu un vairāk nekā 47 000 jāņu. Kā tas ir dzīvot ar populārāko vārdu Latvijā un kā šogad svētku svinēs daži no zināmākajiem jāņiem Latvijā, stāsta Diana Ābotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Ja līgu Latvijā kļūst tik gadu mazāk, tad vārds Jānis ar vienu ir iecienīts bērnu vecāku vidū. Vārds Jānis ir patiesībā ļoti stabilās pozīcijās. Katru gadu viņš ir jaundzimušo personu vārdu top 100. Vienmēr, es pat teiktu, augšgalā, top 30. Un no aptuveni 100 jāņi gadā tiek reģistrēti. Līgām tas stāsts ir mazliet citādāks. Pēdējo 5 gadu personu vārdu statistikā vārds līga nav bijis pat 100. Visvairāk jāņi dzīvo Rīgā, Valmierā un Ogrē, arī līga šo 3 pilsētu topā. Ārpus Latvijas visvairāk līgas un jāņi dzīvo Amerikas Savienotajās valstīs. Junior Achievement Latvija vadītājs Jānis Krievāns ir viens no te 47 000 jāņiem Latvijā. Kā pats teic, tad ar savu vārdu sadzīvo gana labi. Jāņi ir ļoti daudz, un ja kāds sauc vārdu Jānis, tad, protams, regulāri gribas arī atstīties, vai tas neesmu es, kurš sauc, bet man laikam ir palaimējies vai kā citādi, kad man uzvārds nav gluži Jānis Bērziņš, kur tiešām ir daudzi ar vienādiem vārdiem un uzvārdiem, tad manā gadījumā vismaz uzvārds ir atšķirīgs. Kādreiz Jānis Krievāns vairāk līgojas ārpus Latvijas, bēgot no lietus un ierastajām tradīcijām. Bet šogad viņš līgos Talsu pusē pie Usmas ezera, organizējot un vadot veselu kempinga pasākumu, kas jau pēdējos gados kļuvis par tradīciju. Mēs pēdējos gados esam šīs jāņu svinības pavērsuši tādā tradīciju līmenī ar dažādiem, tai skaitā ugunskuru iekuršanas rituāliem, nevis vienkārši iekurt ugunskuru, bet tā kā tas pienāks pēc sentēlu tradīcijām. Savukārt tautā iemīļotais kino režisors Jānis Streičs svētku svinēs ģimenes un draugu lokā. 87. jāņi, tas ir daudz. Tā kā, ja prasa izjūtas, tas ir, nu, varētu teikt, nonivēlējies. Vienkārši tā apziņa, ka tas ir iemesls priekam, iemesls satikties. Nu, tā gaidu arī atbrauks meita, tas notu draugi, kas šeit man Lietuvā ir. Nu, es tā jūtu, visi jau taisa to pārsteigumu, bet pārsteigums, kāds pārsteigums? Gatavojamies tam. Jānis Streičs atminas daudzus jāņu dienu stāstus no savu pieredzes bagātā mūža. Spilgtākos no tiem kādreiz dienējot Ukrainā, gan esot Amerikā, gan citviet, atminoties arī laikus, kad svētkus pat īsti nedrīkstēja svinēt. Tālab tagad viņš aicina sargāt šo sentēvu tradīciju. Un īsti man liekas svētka mums jau tomēr ir laukos, ja kur ir lauku mājas. Un man tāda cerība, ka tie jaunie saimnieki, es redzu, ka noteikti viņi svinēs un turpinās šo tradīciju. Un to man gribās viņam novēlēt šiem Latvijas saimniekiem, jaunajiem, šo te senču iesākto tradīciju kopt un turpināt. To gribu novēlēt. Diana Ābotiņa, Igors Paļežājevs, Zemgales reģionālā televīzija.